Sveicināti Delfi TV skatītāji! Jūsu ekrānos raidījums nākamais lūdzu un studijā esmu es, Salīna Lastovska. Un mēs turpinam intervēt tos politiskos spēkus, to sarakstu līderus, kas kandidē 14. Saimes vēlēšanās un kuriem ir atbalsts virs 2% saskaņā ar SKDS aptauju. Un šodien mēs diskutēsim ar apvienības attīstībai par pārstāvjiem, bet vispirms neliels pārskats par partiju. 13. Saimas vēlēšanās apvienība attīstībai par saņēma 12,4% vēlētāju balsu un ieguva 13 deputātu mandātus Saimā. Šovasar apvienībai pievienojās Vjačeslavs Dombrovskis un Evija Papule, kuri Saimā tika ievēlēti no citas partijas – Saskaņas. Abi arī iekļauti attīstībai par kandidātu sarakstos šajās vēlēšanās. Uz Saimu no attīstībai par saraksta kandidē arī aktieris Andris Lielais, kurš iepriekš ilgstoši piedalījies Krievijas valsts televīzijas propagandas raidījumos, saņemot par to naudu. Šajā sasākumā partija strādājusi koalīcijā. Tās biedriem uzticēta veselības ministra, vides aizsardzības un reģionālās attīstības ministra un aizsardzības ministra posteņi. Kad no koalīcijas tika izstumta partija KPVLV, attīstībai par pārraudzībā nonāca arī iekšlietu ministrija. Attīstībai par apvienību pirms 4 gadiem izveidoja kustība par Latvijas attīstībai un partija izaugsme. Arī 14. Saimas vēlēšanās apvienība startē ar kopīgu sarakstu. Viens no partiju apvienības iekšējo nesaskaņu iemesliem saistīts ar partijas Latvijas attīstībai finansēšanu. Pēc tam, kad Rīgas domas deputāts Māris Mičerevskis paziņoja, ka Latvijas attīstībai līderi Juris Pūce un Edgars Jaunups viņam devuši nezināmas izcelsmes naudu, ko vajadzēja iemaksāt partijas kasē, korupcijas novēršanas un apkarošanas birojas līdzis partijai valsts budžetā iemaksāt ziedojumus vairāku 10 000 eiro apjomā. Ap to pašu laiku, kad sākās ziedojumu skandāls, Pūcem nācās atkāpties no vides aizsardzības un reģionālās attīstības ministra amatu par samelošanos saistībā ar Rīgas domas autostāvvietas caurlaides izmantošanu. Savukārt bijusī veselības ministra Ilze Viņķele 2020. Gada nogalē neveiksmīgā COVID-19 vakcīnu iepirkuma dēļ ne tikai zaudēja amatu, bet šobrīd apsūdzēta bezdarbībā. Septembra vidū krimināllietu plānots skatīt tiesā. Viņķele šajās vēlēšanās nekandidē. Pēc tam, kad attīstībai pārvadītā vides aizsardzības un reģionālās attīstības ministrija apturēja Rīgas teritorijas plānojumu šī gada martā no apvienības izstājās viens no kustība par dibinātājiem Rīgas mērs Mārtiņš Staķis. Pēc šī konflikta 10. Daļa kustība par biedru paudu vēlmi izstāties no apvienības, tomēr tas nenotika. Šī gada maijā pēc Kremļa atbalstītāja pulcēšanās pie pieminekļa Pārdaugavā amatu nācās pamest iekšlietu ministrei Marijai Golubevai, kura šobrīd ir attīstībai par saraksta līdera Rīgā. Savukārt jūnijā Saima piekrita izdot kriminālu vajāšanai Saimas budžeta un finanšu nodokļu komisijas priekšsēdētāju Mārtiņu Bondaru saistībā ar iespējamu dokumentu viltošanu. Viņš pametis komisijas vadītāja amatu un paudis, ka vēlēšanās nekandidēs. Un tad šodien studijā attīstību pārstāv trīs kandidāti. Artis Pabreks, apvienības premjeramata kandidāts, saraksta pirmais numurs Vidzemē un pašlaik aizsardzības ministrs. Marija Golubeva, otrā premjeramata kandidāta, saraksta pirmais numurs Rīgā un pašlaik Saimas deputāti. Labdien! Sveicināti! Un Daniels Pavļots, apvienības līderis, otrais numurs Rīgā un pašlaik arī veselības ministrs. Sveicināti! Un vispirms parunāsim gan par aktualitātēm, gan arī par jūsu veikumu šajos 4 gados. Un tad vispirms par tādām jaunākām izpausmēm jūs tagad esat ļoti aktīvi, nu, daži no jūsu biedriem sociālajos medijos, aktīva kampaņa, un noskatīsimies īsu Pabreka kunga citātu no reklāmas rullīšu. Pirms 4 gadiem es atbalstīju Kariņu, jo bija jānosargā valsts no populistiem. Kā komandas cilvēks, es krīzē premjeru nekritizēju, bet šobrīd mans pienākums ir runāt tieši. Runāt tieši. Nedrīkst bremzēt valsti vēl 4 gadus. Nu, jūs jau atsaucāt savus ministrus izgājot no šīs sliktās valdības, ja jau pienāca laiks runāt tieši valodu, Pabreka kungs? Nebūtu nē, un nav mūsu plāns atsaukt arī ministrus no šīs valdības, jo mēs solījām šai grūtajai koalīcijai atbalstu pirms 4 gadiem.
Mēs solījām arī atbalstu Kariņkungam kā kompromisa kandidātam, un mēs savu solījumu izpildīsim šajā valdībā, bet kas attiecās uz vēlēšanu laiku, protams, ka periods beidzās, un es domāju, ka tas, ir, tikai tas, godīgi, sakat... ka mēs, tas ir tikai godīgi, Jā. Ka mēs norādam uz tām kļūdām un nepilnībām, kas ir bijušas Kariņu Jā, bet vadībā. Jūs sakat, nedrīkst valsti bremzēt vēl četrus gadus, tad faktiski apvienībā ar savām balsīm atbalstīja četrus gadus valsts bremzēšanu? Nē, tas nu tā neizriet. Mēs uzskatām, ka valdību varēja vadīt dinamiskāk, nezaudēt tik daudz laika neauglīgās diskusijas, kur mērķis iespējams bija izvairīties pēc tam no kritikas. Un mūsu mērķis savukārt ir valsts attīstība, ko mēs pieredījām ar reformām, piemēram, ar teritoriālo pašvaldību reformu un dažām citām, piemēram, veselības jomā. Respektīvi, mums ir būtiski tas reformas un valsts attīstība nevis, lai visi piesektu sevi visu risku gadījumos. Savukārt, tā ministra kabineta vadība bija vairāk tāda uz risku minimizēšanu vērsta. Ministra kabineta vadība, Pabrika kungs, atgādināšu, jūs esat premjera biedrs. Jūs tad arī esat ministra kabineta vadība? Es neesmu ministra kabineta vadība, jo ministra kabineta darbu vada ministra premjers. Tikai biedri, nu kā tādi? Nevada to. Tieši tā. Un es varu atsaukties vienkārši uz savu vakardienas arī interviju dienas biznesā, kur aicināti visi premjera kandidāti un kur Kariņkungs ir atteicies piedalīties, kā man informēja. Un šeit viens no jautājumiem bija ļoti vienkāršs. Kāpēc, piemēram, jautājums par LNG vai par, piemēram, cita veida enerģijas izmantošanu netika pieņemts jau martā vai aprīlī, bet mēs runājam tikai par to tagad. Šī arī ir tā kavēšanās. Tā kavēšanās, bet jūs kā apvienība, jūs nu, strādājat valdībā, strādājat koalīcijā. Mans jautājums ir, vai jūs arī neesat līdzatbildīgi attiecīgi par lēmumiem, par šīm plašajām diskusijām, par valsts bremzēšanu un citiem, nu, to citu, ko jūs pārmetat pašlaik? Es domāju, ka mēs neatklāsim lielu noslēpumu pasakot, ka tieši mūsu apvienības ministriem ir iekrituši vissmagākie portfeļi šajos četros gados. Mēs esam vadījuši pandēmiju. Mēs esam risinājuši valsts aizsardzības jautājumus, mēs esam risinājuši robežu hibrīdu krīzi, kas bija iekšlietu ministrijai, un virzījuši un panākuši ļoti nopietnu reformu jautājumu faktisku pieņemšanu. Līdz ar ko, tas, ko mēs sakām, ka mēs esam virzījuši... Strādāja labi, pārējie bija slikti. Mums ir pietrūcis premjera atbildēt mums pabeigt domu. Tātad, tas, ko es saku, ir, ka mēs esam virzījuši vissmagākos jautājumus šajā valdībā, Un tas, ko mēs šobrīd sakām, ir, ka tad, kad krīzes bija pilnbriedā, mēs valdību nešūpojām. Savukārt šobrīd mēs esam gatavi pateikt to, ka mums ir pietrūcis premjera atbalsta un daudziem jautājumiem bija jārisinās daudz straujāk. Bet tagad ir vēl, nu, teiksim tā, līdz jauna saima sanāk aptuveni divi mēneši. Tagad jūs jau sakat, nu, krīzes laikam, acīm redzot, tas smagākais brīdis ir galā, ja jūs tagad sakat, ka jūs varat runāt, ka jūs varat bet tagad jūs varat kritizēt, jūs varat runāt tiešo valodu, nu, tad varbūt arī attiecīgi jārīkojas. Es minēšu piemērs. Nu, piemēram, teiksim, mums 2019. Pavidu, gada. Varbūt arī jābūt konsekventiem un vairs nevajadzētu sadarboties ar tiem, nu, kuri bremzē valsts attīstību. Nē, nu, es atvainojos, es uz šo jautājumu jums jau nopat atbildēju. Proti, mēs solījām atbalstu Kariņam kā kompromisa kandidātam visu šos četrus gadus, un kamēr netiks sastādīta jaunā valdība, mēs pie tā pieturēsimies, bet tas nebūtu nenozīmē, ka mums vajadzētu klusēt un pateikt, ka mēs nerunāsim neko kritisku par to, kā mēs kopā Kariņa vadībā esam strādājuši. Pabrika kungs, tas nav par kritiku, tas mans jautājums ir, vai jūs uzņematies daļu no tās atbildības, par ko jūs kritizēt, jo jūs faktiski Protams. Esat partneri, Protams. Tas ir Protams. Mans jautājums. Mēs uzņemamies daļu atbildības, jo mēs esam koalīcija, bet vienlaikus mums ir jāsaprot, ka pie šādas koalīcijas izveides ir vienmēr jāizvēlās mazākais ļaunums. Un ja jūs gribat atcerēties un atcerēties, kādā veidā tika veidot šī valdība, kad tā laika prezidents nosauca atsevišķus populistus par premjera kandidātiem, tad Kariņa kungs tieši tā. Kurš bija saņemis nomināciju, tā. Tad bija runa par jūsu kandidatūru, jaunā konservatīvā partija, tolai konservatīvā jaunā partija tieši nebija tā. Gatava atbalstīt jūsu kandidatūru. Un tieši tāpēc mēs atbalstījām Kariņa kungu. Un jūs gājāt uz šo kompromisu? Jā, mēs gājām uz šo kompromisu.
kompromisu šajā gadījumā valsts vārdā. Mēs turam šo savu vārdu, bet jūs nevarat prasīt no mums, lai mēs pašlaik sistu uz krūtīm un teikt, ka Kariņš ir labākais kandidāts. Jūs sakat, ka tur ir arī šī kritika, un tā ir konstruktīva kritika, ko mēs jums piedāvājam. Tieši tā. Es saku, es paskaidrošu par tiem jautājumiem. Valdību, es neliedzu ja jūs kritizēt ierosināt gāzt valdību šobrīd kara laikā, īsti pirms vēlēšanām, to mēs uzskatām par nepieņemamu. Pašmērtīgi un nevajadzīgi. Mēs to nedarām. Mēs to neesam darījuši un mēs to nedarām. Bet tagad, pirmsvēlēšanas situācijā, domājot par iespējamām nākamām valdības aprisēm, ir mūsu pienākums dot vērtējumu valdības darbam. Tieši tā. Valdības darbam. Par vērtējumu valdības darbam devis savos sociālajos medijos arī Jūras Pūce. Tad paskatīsimies video. Temperatūra dzīvokļos var nākties samazināt līdz 16 grādiem. Šo informāciju Kariņš ir nolēmis jums vienkārši nestāstīt. Un tā, Latvija apkuras sezonas laikā tērē 9 teravatstundas gāzes. Un Kariņš to labi zina. Šobrīd Inčukalna gāzeskrātuvē ir tikai 6 teravatstundas gāzes. Un to arī Kariņš zina. Bet premjers nevar paskaidrot, kāpēc tik ilgi ignorē mūsu aicinājumu pirkt pietrūkstošo gāzes apjomu. Ja Kariņš turpinās kavēties, cilvēki šo ziemu sals. Tad 16 grādi dzīvokļos cilvēki sals, tāda ir tā vienošanās, vai tas ir 16 grādi, tā ir Jūra Pūces aplases? Tas vienkārši aprēķins balstoties uz iztrukstošajiem 3 teravatstundām. Iztrūkstoši 3 teravatstundas, bet nu, tā ir tāda pieņemama retorika valdības partijai. Kariņš jums nestāsta, bet es jums vienā no sociālās medijas platformās to pastāstīšu. Tā nav tāda arī daļai populisma izpausme. Es domāju, ka populisms ir tad, kad tiek izmantoti kādi nepatiesi fakti vai melošana, vai piemēram tas, kas nav teikts, tādu teikumu ielikšana mūsu mutē. Šeit nav nekāda populisma, šajā konkrētā gadījumā vienkārši sabiedrība tiek informēta par reālo stāvokli un kaut kādā mērā Juris Pūce aicina šeit arī uz aktīvāku darbību. Es gribētu norādīt vēl arī to, ka populisms tas nav arī tāpēc, ka tieši attīstībai par, un jāsaka, tieši Juris Pūce bija tas, kas vēl februārī norādīja gan koalīcijas sēdēs, gan arī publiski uz to, kāda riska enerģētikā mums ir. Mēs publicējām toreiz diezgan skaidru rīcības plānu. Dažādos jautājumos, gan attiecībā uz energoefektivitāti, attiecībā uz energoresursu sagādzījumā un citiem jautājumiem. Līdz ar ko... tad tas, ko jūs sakat, jā, bet mēs nevedam ekonomikas ministriju, mēs nevedam valdību. Bet jūs rosināja, varbūt jūs varētu ar opozīciju kaut kā vienoties arī parlamentā un virzīt šos jautājumus uz priekšu. Nu, tas opozīcija nebūtu... rīkojasies ar opozīcijai pieejamām rīcības metodēm, bet vēlreiz arī opozīcija nevada nec valdību, nec ekonomikas ministriju. Jā, bet ja jūs koalīcijas partnerī jūsos neieklausās, lai risinātu tik būtisku problēmu, varbūt bija vērts parunāt ar opozīcijas kolēģiem? Nu, opozīcija nevada ministrijas. To nevar izdarīt, ja nav tas instrumentārijas, tas aparāts, kas ir tikai izpildvārai, respektīvi ministrijas ar visu... savu civilu dienestu ar visām iespējām rīkoties, tikai tā var kaut ko izmainīt. Nu, tā jau nevar pieņemt katru sīku lēmumu parlamentā. Tas vienkārši nav iespējams. Tas nav sīks lēmums. Jūs sakat, ka ir ļoti nopietna situācija. 16 grādi, bet jūs esat dzīvokļos, bet tie 16 grādi, nu, kad tas, ko es cenšos arī saprast, pašlaik visi lēmumi ir 19. Attīstībai par ir rīkojusies ar sev pieejamiem līdzekļiem. Vēlreiz es atkārtoju to, ko es jau teicu, nenonākot līdz kaut kādai valdības gāšanai vai kam tam līdzīgam. Mēs esam rīkojušies mūsu pieejamiem līdzekļiem, slēgtās valdības sēdēs, atklātās valdības sēdēs, koalīcijas formātos. Tostarp aktīvi darbojoties koalīcijas speciālajā šajā enerģētikas darbu grupā, kur Juris Pūce starp citu darbojās, ja, norādot uz to, kas ir jādara un kādā tempā. Tas, ka tas nav izdarīts, mēs to varam ietekmēt tikai netieši. Vēlreiz mēs esam neskaitāmas reizes regulāri norādījuši, kas ir jādara, kādos tempos savukārt par šo te rezultātu, nu, teiksim tā, mēs nevadam ekonomikas ministrijas, ekonomikas ministra darbu. Bet jūs esat daļa no valdības. Jā, un mēs esam darījuši to, kas valdības locekļiem lojāli, solidāri ir jādara šādā situācijā, mēs paši par šo nozimu neatbildam. Mēs pakļaujamies, protams, arī koalīcijas vairākumu lēmumam, kuru vada premjers. Līdz ar to, jā, līdzatbildība ir tik daudz, ka mēs esam kopīgi valdībā, bet tas nenozīmē, ka mums nav atklāts iekšējas diskusijas. Mēs norādam, mēs pasakam, kur mēs piekrītam Kariņkungam, mēs pasakam, kur mēs nepiekrītam Kariņkungam, un ir lietas,
kur mēs nepiekrītam. Un es domāju, ka tas ir tikai godīgi par tām arī runāt. Un, protams, ja kopīgā lemšana ir beigās tāda, ka nekas nenotiek vai notiek novēloti, mēs nebūsim tie, kas krīzes apstākļos vienkārši valdību dēļ tā gāzīs. Nu, mēs esam koalīcijā un mēs neesam opozīcija. Mēs nestrādāsim ar opozīcijas metodēm. Bet atbildot uz jūsu jautājumu par atbildību, protams, ka daļa no šīs valdības lēmumiem arī tās, kur, tie, kuri pēc tam izraisīja kaut kādu sabiedrības sašutumu, protams, mūsu kaut kāda daļa atbildības tajā ir. Bet vadot koalīciju no 4 vai 5 partijām, nu, premjeram būtu bijis jāparēdz, ka šāda situācijas radīsies. Mēs visi paredzējam, ka šāda situācijas radīsies. Un, attiecīgi, nav šaubu, ka reizam tie ir kompromisi, un kompromisi nevienmēr labākie risinājumi. Līdz ar to, protams, ka mūsu daļa atbildības tajā ir, to mēs nekādā veidā nemēģinam noliegt. Bet tas, uz ko mēs norādām, ir, ka ļoti daudz jautājumu tika vilcināti. Nu, piemēram, atbalst Ukrainas bēgļiem. Katru reizi, kad bija jāpagarina, tas bija nenormāli mokoši, jo visas slēgtas diskusijas ir tā, Nē, tas ir par daudz naudas, izdomājot kādu labāku risinājumu. Un mēs atliekam vēlreiz un vēlreiz un reiz, vēlreiz. Bet nu, mums ir tik mājokļu, cik ir šajā valstī, tie maksā tik, cik ir. Un tur nebija iespējams cits risinājums. Bet tā kritika jūsu pašlaik fokusējās tieši uz premjeru. Vai jūs varat teikt, ka arī pārējie koalīcijas partneri nu, nebija tik tālredzīgi, kā jūs sakat, kā jūs bijāt? Nē, nu, es domāju, ka, lai mēs korekti atbildētu uz šo jautājumu, Mums ir jāpaskaidro tomēr, kādā veidā jebkura valdības koalīcija strādā. Protams. Un, protams, ka premjera uzdevums būtu koriģēt un rīkoties aktīvi tur, kur, teiksim, atsevišķas ministrijas vai nu nevar, vai viņām vienkārši nav tā tiesiskā mehānisma, ko darīt. Un es to ir paskaidrošu. Piemēram, ja mēs runājam par Ukrainas bēgļu uzņemšanu, tad premjers manā personīgā izpratnē, lai viņš man piedod Krišāns, ja viņš uzdod iekšlietu ministram vadīt tā saucamo komiteju, kurā ir apmēram starp 50 un 70 ierēģiem, un kuras uzdevums ir izveidot šo Ukrainas bēgļu uzņemšanas politisko programmu, tai skaitā arī finansējumu. Un tad, kad iekšlietu ministrs šo komiteju vada un nāk ar lēmumu pēc tam pie finanses ministra vai premjera, tad viņam, iekšlietu ministram vai ministrei, tiek pārmests, ka šeit taču nav tāda līdzekļa un mēs nevaram to darīt, neiet plānojiet kaut ko citu. Ziniet, kāds būtu bijis pareizs metodi šeit? Es jums varu pateikt. Šādas komitejas, kur notiek koordinācijas starp dažādām ministrijām, ir jāvada pašam premjeram. Jo, ja premjers to nevada, tad lēmumu vienkārši nevar tikt pieņemt, jo iekšlietu ministrija nav spējīga dot norādījumus ne ekonomikas ministrijai, ne labklājības ministrijai. To var darīt tikai premjers. Bet, Pabrika kungs, piemēram, arī nu, brīdī, kad tika atlaista Viņķovas kundze, jūs tagad sakat, ka jūs esat ļoti izlēmīgs, gatavs strādāt, kad atlaidīta Viņķovas kundze, jūs arī neuzņematies uz to laiku veselības ministra pienākums. Jā, un es varu paskaidrot, kāpēc. Tāpēc, ka šī bija ļoti tāda saudabīga politiskā spēle no premjera puses, lai piedāvātu man uzņemties veselības ministra amatu uz pāris stundām vai varbūt maksimums uz 2 dienām, jo visiem jau bija skaidrs, ka šeit būs pavisam cits veselības ministrs. Nu, bet krīzes, un šajā mirklī... krīzes brīdī pat redziet, 2 dienas ir būtiskas, jā, es, un jūs sakat, jā, ka jūs strādājat vēlreiz, ļoti valstiski. Jā, es jums vēlreiz paskaidrošu ar to pašu piemēru, ko es jums devu no iekšlietu ministrijas. Krīzes brīdī, Covid krīzes brīdī, kas var pāri resoriem, pāri pārjām ministrijām koordinēt darbību, tas nevar būt veselības ministrs. Tad ir vajadzēja arī pašam premjeram. Man patiek lūdzu līdz galam. Ja? Tātad, ja mēs gribējām koordinēt veselības krīzi vai Covid krīzi, tad vienīgais, kas spēja koordinēt starp ministrijām, ir tikai premjers. Tikai un premjers. To es norādīju arī Krišānim Kariņam. Nē, to es norādīju tikai Krišānim Kariņam tajā laikā, ka uz šīm dienām viņam pašam tas būtu jūs jādara. Jūs arī publiski paudāt, tieši jā, paudāt, kungs, jums bija iezīme. To, ko Fabrikungs saka, ka premjeram ir iespēja, ja runa ir par nozīmīgiem jautājumiem, pārņemt ministrijas vadību arī pašam, vismaz uz kādu laiku. Un šajā gadījumā es atgādināšu to, ka veselības ministrija nepalika bez vadības, pat ne uz ilgu brīdi, mēs ļoti ātri nominējām ministru. Tas bija, burtiski, es neatminos, pāris dienu jautājums, manuprāt, dažu dienu jautājums. Covid krīze. Nu... Un atgādināšu vēl vienu lietu, ka, nu, ja mēs salīdzinām, pieņemsim Covid laika pasākums ar citām valstīm, tad paskatīsimies arī uz to, kā citās valstīs tika vadīta Covid krīze.
Un citās valstīs, piemēram, vakcīna iepirkuma, par kuru par kļūdām pieļautajām Ilzē Viņķelē bija jāatbild un jāuzņemās atbildība, to starp tagad arī tiesas priekšā potenciāli. Par šiem jautājumiem citās valstīs lēma un šos procesus vadīja premjeri. Tie bija visaugstākā līmeņa valsts stratēģijas jautājumi, jo tik liela krīze kā šī pandēmija Latvijā pēdējās paudzes laikā īsti nav pieredzēta. Tad faktiski premjeram vajadzēja uzņemties atbildību par šo, par Ukrainas bēgļu jautājumu grupu. Ka Ilze Viņķele var uzņemties savu atbildību par to, ko viņa veselības ministra samitā ir darījusi, bet ka pandēmijas vadība ir daudz lielāka mēroga jautājums nekā tikai viena nozares ministra atbildība. Un Daniela Drīkst vēlreiz mēģina paskaidrot, lai jūs pareizi saprastu un pareizi arī interpretētu, ko mēs gribam pateikt. Visas tās lielās krīzes vai izaicinājumi, kas ir valstī vai valdībai, kur ir vajadzīga koordinācija starp ministrijām. To nevar izdarīt atsevišķis ministrs, to var izdarīt tikai cilvēks, kas stāv pāri ministrijām, un tas ir premjers. Un tas ir ļoti normāli. Cita ceļa vienkārši nav, jo man kā aizsardzības ministram nav autoritāte piespiest ekonomikas ministriju, piemēram, glabāt degvielu Latvijā. Tas ir tas, ko es lūdzu. Un es varu aicināt, es to nevaru panākt. Ja jūs nonākat līdz diskusijām valdības sēdē, tad tas, ko jūs minat, tad diskusijas ievēlkās, un jūsuprāt, tas nav produktīvi. Nu, jūs redzat, ka mums pašlaik ir atklātas diskusijas, un jūs redzat arī, kā tiešām šīs valdības sēdes ir ievilkušās, jo mēs esam runājuši bezgala daudz un dikti un riņķi, un no vienas puses it kā valdības sēdēs nodarbojamies ar mikromenedžmentu. Bet tajā pašā laikā ministru uzdevums, ministru kabineta uzdevums nav šeit tēlot vai nu nevalstisko organizāciju vai diskusiju. Un tā mikromenedžmenta problēma ir kādēļ? Krīzes vadības modeļa neesamība. Faktiski mums ir izpalīdzis gan pandēmijā, un tagad mēs redzam tieši tādu pašu atkārtojumu attiecībā uz Ukrainas bēgļu krīzi, par kuru jau Marija pieminēja, ka mēs redzam, ka faktiski diskusijas bezgalīgas notiek ierēģņu līmenī, jo pietrūkst politiskās gribas, un tad savukārt šie līdz galam neatrisinātie jautājumi nonāk valdībā, atklātās valdības sēdēs, katrs var redzēt, tas jā, kā tas viss notiek, krīzē, un nu, izpaliek tas arī ir krīzes vadība, kas mums ir premjera jā. Vadības jautājums. Mums ir piedāvājums, mūsu programmā mēs diezgan skaidri to pasakam, stiprināt krīžu vadības kapacitāti valdības centrā, ko tas nozīmē, ka zem premjera jābūt veselē virknei cilvēku, kas tikai strādā uz to, lai valdībai būtu stiprs krīžu vadības centrs. To es savulaik arī ziņojumā ieteicu, ka iekšlietu ministri, kad bija šis jautājums. Stiprs krīžu vadības centrs, bet tur arī nebūtu tad politiska atbildība par šo. Nē, nu kā? Premjers koordinētu šo krīzes pārvaldību, bet viņam jābūt tiem cilvēkiem, kas viņam sagatavo visus šos lēmumus, ka viņam palīdz. Viņam pašlaik tādu nav, jo Latvijā tāds krīžu vadības kapacitātes tāds kodols nav izveidots. Piemēram, ekspertu grupa, kas bija Covid laikā un pēc tam nu, tā sadarbība ar valdību beidzās uz diezgan nebeidzās. Sliktas Viņa notes. Šī ekspertu grupa atteicās strādāt ar premjeru un ar šo valdības līmeni, savukārt šī ekspertu grupa gandrīz pilnā sastāvā turpinās strādāt veselības ministriju. Tad arī tur arī Bet vadīs. Tas, ko tad es gribēju papildināt pie Marijas teikt, tad svarīgas ir abas lietas. Gan šī tehniskā kapacitāte, ka vispār ir krīžu vadības, teiksim, tāds centrs, kurš ir valdības centrā, nevis kaut kur pie nozara ministrijām, ja? Ko ir viegli vainot, ir viegli norobžot, viegli stāvēt nomaļus no sliktām ziņām. Un otrs līmenis ir, kas ir valdības vadītāja līderība. Līderība krīzes vadībā, koalīcijas vadība, kritisko jautājumu atrisināšana, nevis nebeidzam muļāšana atklātās valdības sēdēs, kur katrs runā, kas ienāk prātā. Tāda lielāka autoritāte, lielāka līderība, paša... Lielāka līderība, izlēmība un krīžu vadība. Tā, tas viss trūka, bet atgriežoties pie tiem 16 grādiem, ja jums ir bažas, jūs partijas biedram, mēs aprēķinājuši 16 grādus, nu vai tiešām šīs ir tas piemērotākais veids, nevajadzētu kaut kā nu, citādāk arī runāt ar sabiedrību, brīdināt par tiem riskiem, sasaukt koalīcijas sēdes, par to vēlreiz un vēlreiz, jums ir dažādi instrumenti kā valdības partijai, lai mēģinātu arī pārliecināt partnerus. Bet mēs jau arī izmantojam tos instrumentus. Koalīcijas sanāksmēs mēs regulāri runājam par enerģētikas problēmu risināšanu pēdējā laikā ļoti intensīvi. Un turpināsies. Protams. Redziet, tie lēmumi, kas valdībā tiek pieņemt, iznāk premjeras no valdības sēdes un paziņo, teiksim, šo iznākumu, tas jau ir tāds arī, zināms, kolektīva darba rezultāts. Un, piemēram, tas, ko mēs pēdējās nedēļās tagad ar Artūru Tomu Plešu slēgtās valdības sēdēs esam darījuši, lai būtu kaut kāda skaidra vēstījuma par sašķinātās gāzes termināļu lēmumiem, būvniecību, termiņiem un tā tālāk. Nu, es jums nevaru visu izstāstīt, ko mēs tur darām, bet ticiet man, es izmantoju visas mūsu rīcībā esošās profesionālās korektas politiskas metodes, lai būtu rezultāti.
Labi, iesim tālāk par paveikto. Tad 4 gados mēs jau sākām runāt nedaudz par nozarēm. Tad pārziņā bija veselības iekšlietu ministrija, kas nenosākuma bija attīstībai par aizsardzības un vidas aizsardzības un reģionālas attīstības ministrijām. Tad 3 no jūsu ministrijām nācās demisionēt, Ilze Viņķeli, jūs un tad Pūces kungs pēc tā skandāla, bet nu par nozarēm konkrētāk veselības aprūpe. Tas, ka uz ko jūs gājāt, ar ko jūs gājāt uz iepriekšējām vēlēšanām, programmā bija skaidri ierakstīts. Liels solījums. Taisnīgā, jā, taisnīgā Latvijā laba veselības aprūpe bez garām rindām ir pieejama visiem par veselības aprūpi, ik vienam gādā valsts, pacientu līdzmaksājumi 2x mazāki, mediķu algas neliek viņam emigrēt. Nu, un bija arī punkts divkaršot medicīnas māsu algas. Nu, protams, pandēmija, bet nu, nozare 4 gadus jūsu pāraudzībā, joprojām redzam rindas, līdzmaksājumi arī nav 2x samazināti, ārsti tik pa laikam iebilst par algu budžeta veidošanā vēlāk. Uh-huh. Ir jums labi padarīt darba sajūta, Pauļita kungs? Pēc šādas pandēmijas un pēc tā, kad visas veselības nozares vājās vietas šajā pandēmijā bijis redzams, protams, ir ļoti smaga nu, sajūta. Te pašā laikā es gribētu ar pilnatbildības sajūtu teikt to, ka mēs no šīs pandēmijas esam iznākuši stiprāki. Tagad par konkrētiem solījumiem, par līdzmaksājumiem runājot. Līdzmaksājumi ir samazināti, nu ne 2x, bet ir paplašināta, teiksim, cilvēku grupa, kas saņem šos te atvieglojumus, piemēram, arī otrās grupas invalīdi, tāpat kā pirmās grupas agrāk šobrīd šos līdzmaksājumus neveic. Par algām runājot, mēs esam pielikuši klāt šajos 4 gados 364 miljonus, kopumā budžetā aptuveni 500 miljonu pie veselības aprūpes budžeta klāt kopīgiem spēkiem kā valdība. Tā ir bijis prioritāte numur 1 valdībai 4 gadus. Virzība, bet māsu līdz algas ir pieaugušas par 75%, gluži 2x nav. Un tas nemaz nerunāja par tām piemaksām, kas bija pandēmijā. Tie bija vēl 170 pāri miljonu eiro piemaksas. Tad notikusi virzība, bet plānu ļoti realizēt liedza pandēmija? Ļoti būtisks progress. Plānus liegusi īstenot, nu, teiksim, tā finanšu kapacitāte, spēja panākt vēl lielāks finanšu piešķīrums. Bet ļaujiet pasītrot, ka tik liels atalgojuma pieaugums kā mediķiem mūsuprāt publiskajā sektorā nekad nav bijis. Bet vai pietiekams, lai viņi, kā jūs solat, mediķu algas neliktu viņiem emigrēt? Nu, nu, tas ir jautājums arī par pieejamību reģionos, kur trūkst mediķu. Jā, šos visus jautājumus mēs risinām ar dažādām metodēm. Tos tad piesaistot pašvaldības, nodrošinot pie reģionālās piemaksas mediķiem no struktūra fondiem. Un, protams, ka šis darbs nav pabeigts. Latvija vēl ir valsts ar vienu no zemākajiem veselības aprūpes budžetiem. Citas valsts turpina šos budžetus likt klāt. Un veselības aprūpes, lai kā to negribētos finanšu ministram, veselības aprūpes budžeta palielināšana droši vien nekad nebeigsies. Un tas budžeta palielināšana faktiski ir vienīgais instruments, nu, lai uzlabotu gan kvalitāti gan pieejamību. Nebūt nē, tas ir viens no būtiskākiem instrumentiem, bet ja mēs runājam par labu padarīt darba sajūtu, tad nu, pirmkārt jau pandēmija kā tāda, ja? Šķiet mēs esam pie tāda budžeta, pie tādas aprūpes sistēmas novājināts, kāda mums bija, esam tikuši galā. Labāk par vienu otru valsti ar labāku budžeta situāciju. Tas būtu pirmkārt. Otrkārt, mēs esam šo sistēmu nostiprinājuši. Mūsu gan slimnīca infrastruktūra, gan teiksim, gan ārstu darbības metodas ir progresējušas. Mēs esam spējuši palielināt arī pakalpojumiem budžetu šajā laikā, neraugoties uz pandēmiju. 30 miljonu šajā gadā onkoloģijai vien. Mēs spējam nodrošināt plašāku pieejamu apaugļošanu. Mēs spējam nodrošināt epidurālu anestēziju visām sievietēm, kas to vēlas, un tā tālāk pēc un tā tālāk. Pēc diskusijas Twitterī tas jautājums sāka... Politika veidojas diskusijās. Lēmums bija pieņemts gada sākumā par to, uz kādu algoritmu pamata, kāda faktiskā praksa slimnīcās. Nu, ziniet, mēs būtu muļķi, ja mēs nemainītu politiku, apzinoties, ka situācija dabā nav tāda, kāda mēs esam iecerējuši. Ja tā ir politikas daba, tad, kad tu esi pieņems lēmumu, tas tiek ieviests, ja kaut kas nestrādā, šos lēmumus koriģē. Attiecīgi tā arī mēs rīkojamies. Kontekstā par Covid jūs pieminējāt krīzi, viens no tiem galvenajiem jautājumiem bija vakcinācija, kādēļ, kā jau pieminējāt, gan jūs, gan mēs, Ilze Viņķeli tika atlaista no amata, tiek apsūdzēta par bezdarbību saistībā ar vakcīnu pasūtījumu nenodrošināšanu, tad augsta mirstība no Covid, tad tas eksperta grupas un valdības nesaskaņas, nu, lēmumi par ierobežojumiem. Jā, ar lēmumi par... Tad ir nesaskaņas ar premjeru. Neskaņas ar premjeru. Lēmumi par ierobežojumiem, kas arī raisīja daudz kritikas un jautājumu. Nu, Pavlita kungs, nu, jūs daudz skaidrojat katru no šiem aspektiem, bet kopumā
Jums šķiet, ka jūs esat arī līdzatbildīgs par tām kļūdām, kas nozarē vai šajā krīzes vadībā ir notikušas? Bet, protams, es esmu atbildīgais nozares ministrs. Uz manu atbildību un kļūdām ir norādīts daudz un plaši. Tostarp arī publiskās valdības sēdēs strostējot veselības ministrijas ierēģiņus tādā skolmēs ar Tonī par kaut ko, kas nav gana labi tajā brīdī. Bet, ja mēs nopietni raugamies uz šo pandēmiju, es domāju, mums ir jāapzinās, ka mēs runājam par paaudzes mēroga krīzi, kuru nevarēja paredzēt, kas nebija kāda cilvēka nolaidība, ka tas iestājās. Ja tā ir pasaules globāla mēroga, paaudzes mēroga krīze, kas attiecās uz to, kā mēs tikām galā. Tad es atgādinu, ka mēs pandēmijā, tieši tā, mēs pandēmijā iegājām ar salīdzinoši novainātu veselības aprūpes sistēmu, bet atšķirībā, piemēram, no Itālijas, mums nekad nav bijis jānonāk līdz pacientu šķirošanai, kuram būs dzīvot, kuram būs mirt, kuram mēs spēsim sniegt palīdzību, kuram nē. Mēs esam slimnīcas tomēr nosargājuši. Tas mums ir daudz maksājis, to starp sabiedrībai. Paldies visiem par izturību, par pacietību, visiem tie, kas sadarbojās. Diemžēl, ja mums brīvprātīgi pagājušā gada pirmajā pusē savakcinējās tikai 35% aptuveni iedzīvotāji, nosacīti trešdaļu. Tad, un ja mums bija mērķis 70, un ja mēs gribējām pasargāt cilvēkus no nomiršanas, mēs bijām spiest rīkoties brīžiem ar radikālām metodēm. Bet man bija tas ir žēl. Tomēr cilvēkiem ar Covid. Protams, bet kas mums arī ietekmē, viens no iemesliem, kāpēc tā bija veselības aprūpes, pakalpojumi saulēcīgi. Tieši tā, bet pieejamība. Jūs saprotiet, es esmu šajā amatā pusotru gadu. Es nevaru pilnībā ņemt uz sevi atbildību par to, kāds ir bijis finansējums ilgstoši, kāda ir sabiedrības paradumi, kāds ir sabiedrības kopējs veselības stāvoklis. Šeit ir milzīgs mantojums, ko mēs nesam līdz. Ļaujot norādīt, ka visā Austrum Eiropā kopumā ir bijis raksturīgs liels grūtības ar vakcināciju. Salīdzinoši daudzās valstīs, tur Bulgārija, Rumānija, Lietuva ir bijis augstāks papildu mirstības līmenis, ja šī mirstība bijis vēl augstāka, Lietuva ir labāks veselības aprūpes finansējums nekā pie mums. Un tā tālāk, tā kā šīs nav unikālas parādības, ar ko Latvija būtu saskārusies, ja mēs esam risinājuši šo... tikt galā labāk. Bet es sapratu, bet es atzīstu kļūdas, protams, ka milzīgas kļūdas dažādas ir bijušas, bet es vienlaikus gribu pasītrot to, ka gan veselības ministrijas ierēģi, gan eksperti, gan es personīgi esam darījuši labāko iespējamā šajā laika posmā, lai Latvijas sabiedrību pasargātu, izglābtu cilvēku dzīvības. Un es esmu pārliecināts, ka mēs esam izglābuši vairāk tūkstošu Latvijas iedzīvotāju dzīvības. Golbevs kundze, iesim tālāk, tad 9. 10. Maijs notikumi pie jau, nojaukta pieminekļa. Uzvaras parkā, tas bija tas iemesls, kāpēc jums nācās arī atstāt amatu. Jūs 10. maijā bijāt komandējumā, jūsu pienākumus pildīja Pabrika kungs. Kā jums liekas, vai viņš labi tika galā ar šo situāciju? Nu, šeit jāsaprot, ka katru reizi, kad šis jautājums tiek pacelts, jūs te teicāt, ka dēļ tā es atstāju amatu. Īstenībā nē, es atstāju amatu tāpēc, ka viens koalīcijas partners Nacionālā apvienībā šāda veida risināja savos iekšējās attiecības, kurš ir stingrāks nacionālists, un premjers bija atsaucīgs šim piedāvājumam, kā nevajadzētu mani atbalstīt. Bet tā ir normāla lieta, bet tas, ko es politikā, tas, ko es gribu teikt, ir, ka pirmkārt, Fabrika kungam nebija tik daudz jāiesaistās, tāpēc, ka es pati biju nepārtrauktā kontaktā ar policijas priekšnieku 10. maijā, kad sākas tas nekārtības pie pieminekļa. Un mēs abi bijām pēc kādu laika viensprātis, ka jāsūta papildu spēki, un tie spēki arī tika nosūtīti. Bet, kā mēs zinām no policijas pēc tam veiktiem tā teikt, pārbaudas darbiem, diemžēl ne visi pildīja pavēles. Tas ir ļoti slikti. Tas ir rezultāts tam, kādā stāvoklī mūsu policija, diemžēl, ir pēc vairāk kā 10 gadiem, kad netika nefinansēta, ne īsti reformēta un jāatzīst, ka kopš Rukakungs ir vadītājs un kopš tika paceltas sākumā tika izmeklētājiem operatīviem darbiniekiem algas manā laikā, bet nakamgad es ceru, ka 3 gadus pēc kārtas cels arī visiem policistiem. Tā būs cita policija, jo tas reformas notiek tagad, bet viņu augļi, diemžēl, nebūs tik ātri redzami. Tā ir ar reformām. Ja drīkst papildināt šoreiz arī Marija. Jā, redzēt, šeit ir divas lietas, kas, manuprāt, šodien klausītājiem un skatītājiem beidzot būtu jāzina. Tāpat tās, kā jūs no sākuma norādījāt uz šo manu uzrunu, ka pašlaik mēs runāsim atklāt, es šodien to arī darīšu. Divas lietas. Pirmkārt, mums ir jāsaprot, kā vispār valsts pārvalde funkcionē un ministru kabinets funkcionē tad, kad kāds no ministriem ir komandējumos. Tajā dienā komandējumā bija gan Marija Golubeva, gan arī Krišjāns Kariņš. Parasti
tad, kad nozares ministri ir komandējumā, protams, ka viņiem ir formālais aizvietotājs, bet tajā pašā laikā, nu, jūs varat iedomāties, ka tad, kad es esmu komandējumā kā aizsardzības ministrs, un man aizvieto kāds no maniem kolēģiem formāli, lai būtu, piemēram, kas paraksta dokumentus, es tomēr maksimāli cenšos no komandējuma šo situāciju kontrolēt, jo tā ir mana nozara. Es par viņu uzņemos atbildību. Ja? Es pabeigšu līdz galam. Šajā konkrētajā dienā un vakarā, kad es aizvietoju ne tikai Mariju Golubevu, es, cik es pareizi atceros, aizvietoju arī Krišānu Kariņu. Un šajā dienā, kad mēs ik pa 15 minūtēm bijām savstarpējā saziņā, gan ar iekšlietu ministri, gan arī ar policiju, tad man nepienāca no Amerikas, kur atradās Krišāns Kariņš, neviens zvans, neviens jautājums par situāciju Latvijā. Vienīgais, kur mēs redzējām Krišānu Kariņu, šajā dienā bija aptuveni 11. Vakarā tvīts, kur viņš uzlika visu atbildību un prasīja paskaidrojumus no Marijas, viņai nepiezvanīs. Vai tā ir koleģiāla rīcība, vai tā ir rīcība, kā valsts vadītājam un ministra kabineta vadītājam būtu jārīkojas? Es domāju, tātad ka tā šīs, bija nepareiza rīcība. Šīs tad nebija ministra jautājums, tur arī vajadzēja, jūs sagaidījāt premjeru iesaisti. Ministram atbildīgāk nebija iespējas rīkoties. Tas nav tas, ko mēs teicām. Es vēlreiz centos jums paskaidrot situāciju un varēs vēlreiz atkārtot. Tātad, pirmkārt, arī tad, kad ministra atrodas komandējumā, reālais nozares vadītājs uzņems pietiekami daudz atbildību. Otrakārt, ir ļoti jocīgi, ja premjers, kas ir reālais premjers, nepainteresējas pie saviem kolēģiem un pārējiem ministriem par situāciju, kas viņam varbūt liekas kritiska, bet nāk ar Twitter paziņojumiem pret vienu vai otru savu kolēģi. Tas nav ne tikai koleģiāli, tā ir slikta pārvaldība. Piebildīšu par faktiem. Tātad, sākumā jūs minējāt partneri vaidīgi. Nu, Marijas demisija prasīja Nacionāla apvienība. Fakts. Nākamais, tad, kad valdības sēdē, slēgtā valdības sēdē notika šo 9.-10. Māja notikuma izvērtējums, attiecīgi pa dienestiem, ko policija darīja, ko VDD darīja un tā tālāk, nebija nopietnas kritikas valdībā par to, kā dienesti ir strādājuši. Ja? Nebija. Arī publiski pēc tam neizskanēja. Līdz ar ko mēs varam secināt, ka viss, kas saistās ar Šie jautājumi tika izskaidroti, rīcība sekoja un valdības vadītājs kritiku neturpināja. Nu, tātad viss, ko es varu pateikt, tātad šis... konkrēti cilvēki tika sodīti. Tātad Marijas demisija bija pamatā politisks jautājums. Un ja jūs prasiet manu viedokli, es varētu vēlreiz jūs apgalvot. Šis iemesls, es pateikšu vēlreiz, šis nebija iemesls, kāpēc Marijai bija jādemisionē. Marija norēja šo rūgtumu un demisionēja tikai tāpēc, lai šī koalīcija varētu strādāt tālāk. Nevis tāpēc, ka mēs uzskatījām, ka viņi ir pieļāvusi kļūdas. Viņa kļūdas nepieļāva tajā laikā. Labi, tas vēlreiz tad bija jūsu nozares Pabrika kungs pavisam nesen. Tad, jūs uzsverat drošību, bet pavisam nesen bija tas nu, tad mācības izsūtītas īziņas iedzīvotājiem nu, un saita nestrādāja. Skaidrs, ka liela, jūs skaidrojāt presrelīzē, bet nu, arī jūs sakat, vajag laikus rīkoties, nu, krīze nav pienākusi šonedēļ. Karš Ukrainā arī nav sācies šonedēļ, un jūs uzsverat, nu, tajā paziņojumā presē, tika uzsverts arī, ka pirmo reizi tāds tests, kāpēc pirmo reizi? Bet tas bija tests, jūs to Tāpēc, kad vienmēr kādreiz pienāk pirmā reize. Kāpēc nevarēja to izdarīt ātrāk? Tāpēc, ka mēs vienkārši mācības organizējam pēc pieņemta plāna, un šāda veida apziņošana mūsu militārajās mācībās šoreiz bija paredzēts pirmo reizi. Kāpēc nenotika ātrāk? Daudzas lietas nenotiek ātrāk. Šeit gan Nacionālajie bruņotie spēki, gan aizsardzības ministrija, skatoties no sava mācību plāna, rīkojās tā kā atbilstoši. Un ja mēs runājam šeit par kaut kādām kļūdām, es domāju, ka tas ir lieliski, jo mēs neesam ne Krievija, ne Baltkrievija, mēs neorganizējam parādes, mēs organizējam mācības, lai redzētu, kur ir vājās vietas. Šī parādījās kā viena no vājajām vietām, kas īstenībā ir ļoti ātri salabojama, jo tas iemesls, kāpēc, piemēram, šī te saite uz sarks.lv nestrādāja, nebija jau iemesls, ka tur būtu kāda liela IT kļūda bijusi. Vienkārši nebija atslēgts drošinātājs un ļoti daudz cilvēku viņam pieslēdzās. Un mēs, žurnālistus un visas mēdijas, informējām par to jau nedēļu iepriekš. Jā, un jautājums ir arī, nu, īstās krīzes gadījumā, nu, tā saite būtu cita, to nevajadzētu arī notestēt?
Vai tur visi drošinātāji drošības aspekti ir izslēgti? Šī saita šādam testam tajā laikā nebija gatava, un es esmu pārliecināts, ka bruņotie spēki un ministrija testēs pilnīgi visas lietas. Tāpēc mēs arī mācāmies ikdienā. Tā ir normāla parādība, es domāju. Pabrika kungs, runājot par drošību, jūs viesojoties raidījumā Spriedara Delfi februāra sākumā, vēl pirms tad, Krievijas iebrukuma Ukrainā, tur arī runājot daudz par zemessardzi, un jūs atzināt, ka jūs esat samērā slinks zemessargs ar apmācību 3 nedēļu kursā neesat izgājis, nu un tad pusotra gada laikā piedalījāties vairāk nekā 2 nodarbībās. Kā jums tagad ar zemessardzi, Pabrika kungs? Tā, es gribēju vienkārši paskaidrot, ka jā, es neesmu aktīvs zemesargs, jo vienkārši pašreizējos kara apstākļos es nespēju atrast laiku iet uz nodarbībām kā ierindas zemesargs, bet es gribētu arī jums atgādināt, ka es esmu 2 gadus izgājis padomju armijas dienestu, un es esmu 3 gadus izgājis leitnanta dienestu arī padomju laikā caur kara katedru, tā kā lai nu kas, bet militārā pieredze man ir gana. Protams, ka būtu bijis labāk, ja es būtu ar pārējiem kolēģiem, draugiem, zemesargiem šeit bijis, bet, nu, kā jūs redzat, dzīve vieš savas izmaiņas un man darbs un aizsardzības ministrs darbs ir pirmā vietā. Krīze, bet, nu, tas jautājums arī pirms krīzes jūs nebijāt aktīvāk zemesardzē. Es domāju, ka mūsu nozarē tā krīze ir bijusi pastāvīga šai mirklī. Ja jūs domājat, ka man vajadzēja vairāk laika veltīt manām zemesarga nodarbībām, nevis ministra darbām, es ņemšu to vērā. Paldies. Pārmetums jūs balsī. Ne, tas ir jautājums vienkārši par to, vai tas ir bija tāds mērķis pievērst vienkārši uzmanību ar to publicitāti, kad jūs sākāt šo zemesarga ceļu, es un jautājumu. Tas bija galvenais mērķis, nevis nu, tāda tiešām aktīva darbība. Es mēģināšu atbildīt. Tad vispirms, ņemot vērā manu iepriekšējās dzīves militāro pieredzi, man ļoti interesē un patīk vispār tas, ko zemesargi dara, un es labprāt brīvajā laikā vismaz daļēji ar šīm lietām nodarbojos. Otrakārt, jūs runājat par uzmanības pievēršanu. Jā, patiesi. Es domāju, ka mums, kā politiķiem, ministriem, neatkarīgi no mūsu vecuma, neatkarīgi no mūsu spējām, ir jārāda šis piemērs, un es aicinātu īstenībā visus ministru kabineta locekļus iesaistīties un iestāties zemesardzē. Vienalga, viņi būs aktīvi. Tieši tā, kā tas ir arī Igaunijā, jo Igaunijā kaicelicā iesaistās ļoti daudz politiķu un ministri, bet tas nebūtu nenozīmē, ka viņi katru sestdienu, svētdienu skrien uz nodarbībām. Tas vienkārši darba dēļ nav iespējams. Bet jā, šeit ir vajadzīga arī zinām publicitāte, lai sabiedrība saprastu un zinātu, ka tas ir jādara. Arī žurnālisti ir aicināti pēc iespējas vairāk iesaistīties. Un mēs redzam arī sargā. Mums ir žurnālisti, kas agrāk nezināja, kas ir zemessardze iesaistoties. Viņi kļuva par tādiem ļoti aktīviem ierindas zemessargiem. Tā kā daram to. Tā, iestāties ir viens, bet rādīt piemēru, cik aktīviem tur būtu, tas jau ir nu, katram pēc spēkiem un laika. Katram pēc spēkiem un laika, jo zemessardze ir brīvprātīga nodarbe. Protams, ka pēc spēkiem un laika tieši tā. Vēl viens, kas ir savukārt ir izdarīts, tad valsts aizsardzības dienests, tur arī neiztika bez kritikas par jūsu izteikumiem. Noskatīsimies tad fragmentu no valdības sēdes. Ja drīkst, piemēram, piemērs no speciālo uzdevumu vienības, ja mums ir vajadzīga speciālo uzdevumu vienība, kas spēj maksimāli konkurēt spējīgi šajā gadījumā būt labāki par citu speciālo uzdevumu vienību, tad acīm redzot, ja mēs šeit attiecinātu principu, ka mums būtu 50% vīriešu, 50% sievietes un vēl kaut kas, vienkārši nu, mēs to padarītu par vienību, kas neko nevar izdarīt. Golubevs kundze, jūs jau komentējot šos izteikumus, teicāt, nu, ka ne par visiem jautājumiem ir jāsakrīt viedokļi. Pavļita kungs, nu, kā jūs vērtāt šādus izteikumus vai... Es domāju, ka vērtējumu saviem izteikumiem dos Pabrika kungs. Es atzīmēšu to faktu. Viņš ir jūsu partijas biedrs. Es domāju, ka man būtu pareizi tomēr šeit dot paskaidrojumu, nevis prasīt kolēģi vērtējumu. Es to līdz iedošu. Proti, pirmām kārtām, es mēģināšu varbūt vēlreiz. Pirmkārt, šeit mēs redzam tikai fragmentu, kā jūs minējāt. Un es patiesi gribu atvainoties, ja šis skaidrojums bija nepilnīgs, un varbūt es kādu ar to aizskāru, piedodiet par to, bet tas, ko es šeit gribēju pateikt, un te vienā mazā fragmentā to ļoti grūti ir paskaidrot, bet tā būtība, ko es gribēju pateikt, ir, ka
Mēs skatāmies, protams, uz bruņotajos spēkos uz maksimālu efektivitāti. Un es ar lielu cieņu attiecos pret katru sievieti kareivi, kas ir mūsu bruņotajos spēkos, un mums šis cipars ir viens no augstākajiem starp NATO dalībvalstīm. Bet vienlaikus mēs arī mācāmies no starptautiskās pieredzes, un šeit mēs mācījāmies no Somijas, kur tomēr mums ir svarīgi panākt to, lai pirmām kārtām mēs iesaistītu visus vīriešus šeit, un sievietēm ir dots tiešām brīvas iespējas piedalīties. Ja, protams, Saeima, un ja jūs, un ja sabiedrība uzskata, ka mums vajadzētu to attiecināt pilnīgi uz visiem, ir iespēja šo likumdošanu pilnveidot. Par to argumentāciju un veidu, jūs sakat, ja būtu 50% vīriešu, 50% sievietes, mēs padarītu to par vienību, kas neko nevar izdarīt. Teist rīkst. Es domāju, ka tikko Pabrika kungs jau atvainojās pirmkārt. Otrakārt, ja mēs runājam par īpašu uzdevumu vienībām, tad būsim atklāti reti, kurš vīrietis iztur atlas uz īpašu uzdevumu vienībām. Jā, tā kā šeit tas ir tikai viens mazs fragments un runājot par valsts aizsardzības dienas kopumā. Mēs runājam par valsts aizsardzības dienas, kas nav speciāla nopietni izturamies pret jautājumiem par dzimumu līdztiesību. Mums ir pašiem iekšēja politiska diskusija par šiem jautājumiem. Gala lēmumi nav vēl pieņemti. Tā pašā laikā, es domāju, mums arī jāapzinās, ka šobrīd armijas bruņoto spēku infrastruktūra nebūtu gatava vēl tehniski, teiksim, nodrošināt teiksim, obligāto iesaukumu pilnā apmērā arī attiecībā uz sievietēm. Šķiet arī politiskā diskusija par šo jautājumu līdz šim vēl nav bijusi pietiekama. Ja? Tā kā šobrīd vēlos pasvītrot to, ko aizsardzības ministrija piedāvā. Proti tām sievietēm, kas vēlas un grib savu patriotismu šādā veidā izrādīt, dot šo iespēju brīvprātīgi. Tas mans jautājums nav tikai par to lēmumu un argumentāciju, bet veidu, kā tas tiek pateikts. Nu, mēs dzirdējam šo citātu, vienību, kas neko nevar izdarīt, tāpēc bija tas jautājums. Neko nevar izdarīt, es gribētu pateikt vienkārši to, ka, protams, ja mēs attiecinātu uz bruņotiem spēkiem, piemēram, dzimumu kvotu sistēmu, Nu, šī būtu slēpta kvotu sistēma, kā tas ir, piemēram, nu, kaut kādās civilās iestādēs, valdēs, pārvaldēs, daudzās ziemeļvalstīs. Tad, protams, bruņotiem spēkiem būtu ļoti daudz grūtību reālajā dzīvē saglabāt tās kaujas spējas, kuras no viņiem prasa. Protams, ka bruņoto spēku vadību to izdarītu, bet mums ir jāsaprot, un tas ir nenoliedzams fakts, bet, ka šeit jāteikti, pastāv tas šīs... Tas ir neveiksmīgs izteikums, un bez paskaidrojumiem to ir grūti uztvert. Jā, bet tur, kur es atvainojos, ir tas, ka man dažreiz esot ikdienā ļoti tuvu visām aizsardzības un bruņoto spēku problēmām, ir reāli grūti iedomāties to jautājumu dziļumu, ko vienkārši cilvēks, kas nekad nav saskāries ar armiju un bruņotiem spēkiem, varētu uzdot. Un tur vajag tiešām nu, citādāk skaidrot, tā kā es to ņemu vērā un es centīšos nākošais precīzāk to pateikt. Jūs to teicāt, tas nebija saistīts šķiet ar jautājumu dziļumu, bet... Es atbildīšu, ka sievieši iesaista bruņotajos spēkos un valsts aizsardzības dienestā, protams, ir nesalīdzinām plašāk, tur ir daudz dažādas iespējas un pielietojums. Tostarp arī šajā civilajā dienestā, ja, kas varētu būt daļa no valsts aizsardzības dienesta. Tā kā šie jautājumi izdiskutēšana mums stāv priekšā, un tā būs mūsu vienošanās ar visu sabiedrību. Tā ir nākotnes diskusija. Tas nav vēl, nu, galvenais, kas ir, Latvija ir viena no tām valstīm, kur visaugstāks sieviešu procents pašlaik jau ir bruņotajos spēkos un zemesardzē. Sapratām jūsu nostāju, bet tagad parunāsim par arī citiem kandidātiem no jūsu saraksta. Tad apvienību šim vēlēšanām piesaistīja arī jaunpienācējos. Jaunpienācējs, kas līdz šim nebija partijas rindās. Andris Lielais, 4. Numurs Zemgalē, nemulsina tā nu, ideoloģiski viņa dalība Kremļa kanālu šovos? Golubevs kundze. Nu, ir grūti lielā kunga vietā šis lietas skaidrot, bet kā viņš ir izteicies vairāk kārt, cik es sapratu arī Facebookā un citur, ka pirmkārt viņš aizbrauca no Krievijas tieši dēļ sava protesta pret to, ko Krievija dara. Otrkārt, ka viņš nav strādājis tur tad, kad tur tika izvērsta tik aktīva darbība pret rietumiem, pret brīvo pasauli. Es piekritīšu Golubevas kundzei, ka šeit ir svarīgākais tas, kā cilvēks, par kuru mēs runājam, pats to skaidro, un viņš ir ļoti skaidri arī paudzis un nostāju. Bet jautājums, proti, kad jūs uzņemat sarakstā, jūs noteikti arī pētat, kas tas ir par cilvēku, kāda viņam ir reputācija? Krievijas Kremļa kanāla ēterā
paudis savu nostāju pret notiekošo, un tas ļoti lielā mērā arī izskaidro viņa atrašanā šobrīd Latvijā, nevis Krievijā, un to, ka viņš vēlas dot savu pienesumu Latvijas politikā. Bet nu, viņš ilgstoši piedalījies par naudu šajos nu, tad, raidījumos. Nu, jūs nesatrauc, ka viņš faktiski bija nu, tās propagandas sistēmas dalībnieks? Es domāju, ka mums jāskatās uz cilvēku darbiem šodien, un man pašam bija saruna ar Andru Lielo, un es ņem uzdevu atklāt arī šos jautājumus, nu, kā, tad, kā viņš tur nokļuva un ko viņš darīs. Un viņš teica arī par tiem pēdējiem mēnešiem, par pēdējām dienām un nedēļām, kad tur, kur viņam ir dzīvoklis, ka viņam bija uzrakstu uz sienām visās kāpņu telpās, ka viņš ir šīs valsts Krievijas nodevējs, ka ar viņu izrēķināsies. Un es esmu redzējis arī tos kadrus no televīzijas, kurā viņš atklāti kritizē šo te Putina politiku. Līdz ar to, es domāju, ka mums ir jāļauj cilvēkiem attīstīties, mainīties, un tas Andris Lielais, kurš pašlaik ir Latvijā un kurš ir mūsu sarakstā, nebūt nav Kremļa atbalstītāji. Jā, nu, bet ja Kremļa propagandas kanālos, nu, dažkārt ir tā iespēja, ka ir uzaicināti cilvēki, kuriem ir tā, nu, opozicionāra nosacīti loma, tas ir arī saskaņots jautājums, nu, tad jūs uzskatāt, ka viņš pauda, nu, pilnīgi savu viedokli. Man nav pamata viņam neticēt. Un tad no Krievijas pilsonības viņš ir atteicies, un tas jautājums atrisināts, Krievijas pilsonības viņam arī vairs nav. Viņš nevarētu pirmkārt kandidēt, otrkārt, cik es zinu, vispār saglabāt Latvijas pilsonību, ja viņam būtu. Nu, viņš arī vienā no tiem raidījumiem ir teicis, ka viņam ir abas pilsonības vēl aprīlī, un tad viņš vēlāk ir izteicies, ka viņš nu, nesen mūsu mēdējiem, ka ir uzrakstījis iesniegumu par atteikumu no Krievijas pilsonības. Tāpēc es gribēju zināt, vai jūs apvienībā pārliecinājāties par šo jautājumu? Nu, par dokumentu atbilstī pārliecinās Centrālā vēlēšana komisija, viņš ir iekļauts kandidāts sarakstos. Katrā ziņā es tomēr gribētu piebilst arī... vienu lietu, Jā. Kas attiecās uz cilvēku iepriekšējās dzīves vērtējumu. Es domāju, ka daudziem 24. Februārī arī mūsu valstī, arī visai mūsu politiskajā sistēmā kopumā ļoti daudz, kas mainījās. Nu, varbūt mums mazāk nekā citām rietumu valstīm, piemēram, kurš dzīvoja zināmās ilūzijās par to, kas ir Putins un kas ir Krievija. Dzīvo. Bet, nu, šķietam šobrīd ļoti daudz, kas ir mainījies, līdz ar ko es tomēr aicinātu vērtēt, kā cilvēki rīkojās faktiski, kādu drosmiņu uzņemās, teiksim, vai kādu risku paust savu viedokli un rīkoties tagad, kad nu, šī situācija ir pēc 24. Februāra ir radikāli mainījusies. Un šeit es runāju gan par tiem cilvēkiem, kas ir atgriezušies Latvijā, gan par tiem cilvēkiem, kas ir no Krievijas, kas ir devušies uz ārzemēm, ja, to starp tie, Tad ko mēs esam uzņēmuši. Tad šī ir tāda drosmīga rīcība, ka viņš to pateica, nekas, ka līdz šim viņš piedalījies faktiski. Jo... Es tomēr par cilvēku rīcību jāspriež pēc fakta un nevis jāvērtē to atpakaļ, raugoties Tad, no šodienas viedokļa. Šodien vērtēm. Labi, vēl viens nu, jūsu sarakstā cilvēks, Anatolijs Danilans. Kāpēc jūs nolēmāt viņu iekļaut sarakstos vai nu, nemulsina tā sadarbība, ka viņš nu, čekas maisos minētais cilvēks, viņš pats arī sadarbību nenoliedz. Mēs varam parādīt skatītājiem. Nu, šīs jautājumas... Es precizēsim, par ko Danilāna kungs ir, profesors Danilāns ir atzinis savu nu, kā lai saka, sadarbību. Viņš atzīst, ka viņš tur ir. Ja? Tādā ziņā tas nenozīmē, ka viņš būtu bijis čekas aģents. Tur ir zinām gradācija. Būsim ļoti, ļoti uzmanīgi. Jā, tur ir gradācija, viena lieta, ka cilvēks kaut kad ir vēsturiski piespiests kaut kādos apstākļos, kaut kādā veidā nonācis šajā kartotēkā. Un pavisam cita lieta ir būt par aģentu, nodot savus biedrus, ja, ziņot un tam līdzīgi. Ja. Tad arī reputācija ziņā arī tā ir Attiecīgi, gradācija. Tas ir noticis pirms daudziem desmitiem gadu. Šodien, teiksim, mums cilvēkiem, kas ir dzimuši laikā, kad tas nav bijis aktuāli spriest par to, kādas morālas izvēles priekšā bija cilvēki toreiz, ir ļoti grūti, apgrūtināti, manuprāt. Un Danilāna kungs ar visu savu mūžu, ar savu darbu Latvijai pierādījis, ka viņš ir Latvijas patriots. Un šobrīd padarīt par nebijušu to, kas noticis pirms daudziem desmitiem tūkstošu gadu, vienkārši ir neiespējami. Viņš ir parādījis sev darbībā, viņš ir pieredzējis ārsts, publiski cienīts arī kā sabiedrisks darbinieks, un viņa devums Latvijai, manuprāt, ir neapstrīdams. Skaidrs, šī nostāja vēl augstas vietas sarakstā diviem bijušajiem nu, cilvēkiem, kas kandidē no saskaņas rindām, Viačeslavs Dombrovskis, Evī Papule ar saskaņu attīstību par nesadarbojās, bet ar nu, bijušiem šīs partijas pārstāvjiem sadarboties varat.
Redziet, runāsim tagad, es varu runāt par Vjačeslavu Dombrovski. Papuls kundzi es pazīstu mazāk, lai gan esmu sastapies ar viņu kā ar izglītības zinātnes ministrijas augstu ierēdni. Bet par Vjačeslavu viss ir diezgan skaidrs. Viņš ir cilvēks, kas man skaidrs. Viņš ir cilvēks, kas man cilvēku vispār politikā uzaicināja. Kas Jā, man uzaicināja kļūt par ekonomikas ministru reformu partijā. Vjačeslavu Dombrovski mēs pirmām kārtām vērtējam kā cilvēku, kurš ir augsti kompetents ekonomists. Kurš ir, piemēram, cits starpā arī darbojoties, teiksim, savā pasniedzēja, pēc tam vēlāk domnīcu formātā ir pievienos Latvijas ekonomikas domai ļoti daudz vērtīga. No šī viedokļa viņš tiešām mums ir būtisks pienesums, un tas, ka viņš ir bijis saskaņas rindās, mūsu acīs nebūtu nav vienīgais faktors, kas būtu ņemams vērā. Nemaz nerunāju par to, ka viņš tomēr ir, teiksim tā, krievs, cilvēks, kurš mūsuprāt ir arī nu, tiek vērtēts kā cilvēks, kurš ir cienījams politisks pārstāvs ne tikai latviski runājušiem Latvijas vēlētājiem. Tad respektīvi, lai uzrunātu krievalodīgās auditorijas daļu šie cilvēki. Mūsu politiskais spēks vienmēr ir uzskatījis, ka etniskās plaisas pārvarēšana Latvijas politikā ir būtiska. Tas bija būtiski pirms kara, tātad pirms šīs kara fāzes, kas sākās 24. Februārī, un tas, protams, ir nemazāk svarīgi, lai arī ārkārtīgi sarežģīts jautājums es šodien. Es pat teiktu, ka tā ir svarīgāka šodien, un tas ir viens Jā. No Latvijas lielākajiem grūtāk, bet vēl svarīgāk. Jā. Bet nu, lai šo plaisu pārvarētu ar saskaņu nesadarbosities. Sadarbošanās ar organizāciju, tur ir daudz kritēriju, un kā mēs zinām, saskaņai ir, nu, teiksim, tā ir bijusi izvērsta sadarbība ar vienoto Krieviju un daži citi aspekti, ar kuriem es šaubos, ka mēs institucionāli sadarbotos ar saskaņu, bet tas nenozīmē, ka cilvēks, kurš ir kādu laiku bijis, starp citu, Latvijas bet ekonomikas ministrs. Nosodījuši, saskaņa ir nosodījuši Krievijas agresiju. Saskaņa nav mūsu sadarbības partners un neplānojam būt saskaņas partners. Es domāju, ka tur vienkārši nav ko diskutēt. Kas attiecās Vjačeslavu Dombrovski, viņš ir diezgan publiski skaidrojis par to, ka savulaik pievienoja saskaņai ar vēlmu šo organizāciju mainīt, un tas viņam nav izdevies, un acīm redzot aizējot ar blīkču no saskaņas, viņš tieši tā arī atzina šo savu nespēju šīs organizācijas kultūru mainīt un attiecīgi rīkoties atbilstoši šajā situācijā. Noslēgumā par ziedotājiem pavisam īsi, Emils Jakrins arī no savulaik kandidējis no saskaņas, arī cilvēks nu, ar savulaik ar apšaubāmu reputāciju, kāpēc viņš ir starp ziedotājiem. Kad viņš pēdējo reizi ir ziedojis Citājumies Latvijas attīstībai? Viņš ir ziedojis šajā jūnijā. Šajā jūnijā. Es nevaru atbildēt, es vispār nezinu, kas ir mums ziedotāji. Es neesmu tam sekojis, man tam Bet, nav laika. Bet, Pabrika kungs, jums šķiet tas būtiski? Kas tad? Ziedotāji viņu reputāciju partijai vai nu tas nav tik vai Jakrina kungs ir kaut kur sodīts, tiesāts, viņš kaut ko ļauni ir nodarījis, man ļoti grūti pateikt par jebkuru ziedotāju, mēs zinām arī no ziedotāju vēstures, ka dažreiz vienkārši pirms vēlēšanām pat ir cilvēki, kuriem speciāli lūdz kādai partijai noziedot, lai pēc tam kādam pievērst uzmanības. Es domāju, ka šis ir maz svarīgs fakts un arguments. Es nedomāju, ka, teiksim tā, par ziedotājiem mēs varētu reāli publiski runāt, tad ja mēs teiktu mums šeit ir tāds svarīgs ziedotājs, un viņš tagad ietekmēs mūsu partijas politiku. Es nedomāju, ka Jakrina kungs ir tāda personība, kas varētu ar savu ziedojumu noteikt tagad mūsu partijas vai apvienības politisko kursu. Tas ir maz svarīgi. Īpaši ņemot vērā tos grozījumus partiju finansēšanas likumā, kurus mēs šai koalīcijai esam pieņēmuši, radikāli samazinot, nē, tas nav tas, ko es teicu. Radikāli samazinājuši esam individuālo ziedojumu vispār nozīmi partiju finanšu darbībā, vismaz to partiju, kas ir saimā ievēlēts. Tā situācija ir citāda ar jaunām partijām, kur šobrīd nav saimā. Tur tas individuālo ziedojumu svars var būt daudz lielāks, 10 000 vai daudzos tūkstošos. Mēs esam tā ļoti lielu panākumu. Tas, Jā, ko es pateicu, gribēju pateikt, privāto finansējumu kā tādu. Tas, ko es vēlējos pateikt, pabeidzot domu, lai jums nav jāinterpretē tas manā vietā, ir tas, ka mums ir svarīgi, kas mums ziedo, mums ir bijuši gadījumi, kad mēs skaitam naudu atpakaļ. Ja mums kāds noziedo, ko mēs neesam zinājuši, mēs nesaprotam, kas tas ir, mēs uzdodam jautājumus, vai arī, ja tas ir kāds mums nepieņemams cilvēks, mēs esam skaitījuši atpakaļ. Tā kā šādas situācijas mums izvērtēs. Bet šīs nebūtu tas gadījums, kad šīs būtu Es nemāku spriest, es šobrīd tiešām nevaru pateikt no galvas katru cilvēku, kas vai tas, ko jūs minējat, atbilst patiesībai vai nē. To es šobrīd nemāku vērtēt. Septembrī arī viņš ir ziedojis 2500, bet ja atbilst patiesībai, jūs uzskatāt, ka tas būtu nu, tas jāapspriež. Tas ir jāapspriež, jāpārunā, jā, protams. Labi, un šo sadaļu noslēdzot, virzīsimies pie programmas.
Tātad jums gan iepriekšējās vēlēšanās, gan šajās vēlēšanās ir nu, līdzīga nostāja. Tagad jūs rakstat stiprā nācijā, visi mācās vienotās skolās. Arī iepriekšējās vēlēšanās bija visiem ir pieejama laba izglītība vienotās skolās. Tad nu, tas ir tāds ilgtermiņa mērķis, 4 gados nevar sasniegt. Nu, lēmums tagad ir pieņemts, mums troši vien toreiz cerējām, ka lēmums tiks pieņemts, tas ir pieņemts, tagad jautājums ir par ieviešanu. Tas tostarp arī tikko vēl bija faktiski vakardienas saimas lēmuma kontekstā diskusija ja, par to, un mēs paliekam pie tā viedokļa, kas mums bija senāk, ka pārmaiņu ieviešanai skolās atslēga ir atbalstīt skolotājus un atbalstīt skolēnus, iedot atbalstu, ja. Lai skola 2030 kompetenču modeli ieviest, atslēga ir atbalstīt skolotājs. Tas ir darīts nepietiekami. Lai ieviestu vienoto skolu konceptu, nevis lai būtu tā, latviešu ka ir valoda. Vec bijušās krievas skolas mācās sliktā latviešu valodā, ja savukārt, nu, būtībā segregācija turpinātos, tāda situācija nepieļaujams. Bērniem, kas pāriet uz latviešu valodu kā pamatmācību valodu, ir vajadzīgs papildu atbalsts, neatkarīgi no tā, vai viņi krievi, ukraiņi, ebreji vai lietuvieši. Kungs, tās vienotas skolas, kur nenotiek tā segregācija, nu tad kad šo mērķi varēs sasniegt? Mēs ceram, ka tuvāk 2-3 gadu laikā. Es domāju, ka ja mēs būtu bijuši atbildīgi par izglītības ministriju, tas būtu jau sasniegts, es domāju, šodien. Jo mums tas būtu bijis galvenais jautājums. Tas bija mūsu programmas galvenais punkts izglītībā. Jo vēl viens jautājums par to jūs pieminējāt izglītības likuma grozījumus. Es domāju, nu, vakar izvērtās arī tāda liela diskusija par vienu no balsojumiem. Varam parādīt arī skatītājiem to balsojumu. Jūs balsojat kopā ar ZZS un Saskaņu nu, par tādu vienu no priekšlikumiem, kas izraisīja nu, partneru kritiku gan konservatīvie, gan Nacionāla apvienība. Tā bija politiski diktēta, pilnīgi pārprasta manipulatīva. Tiksim, es patieku, ka tā bija apzināta manipulācija. Jā. Respektīvi, visi ļoti labi saprot, ka šis nav par krievu valodu, ka šis vispār neprasa krievu valodas lietošanu. Bet pieļauj. Kas tas vispār ir? Nu, es teiktu, ka... Tas ir individuāls atbalsts bērniem, kas... Jā, ļaujiet man pabeigt. Es tieši to gribēju pateikt. Tas ir individuāls atbalsts bērniem, kuriem tā nav pirmā valoda. Individuāls atbalsts nenozīmē tulkošanu. Tas nenozīmē, ka jātulko uz dzimto valodu. Tas bērns, starp citu, varbūt arī latviešu diasporas bērns, kurš ir atbraucis, ir pirms tam dzīvojis ģimenē, kur pa pusi runā angliski, skolā mācījies angliski, atbraucis, nevar, nezina vienkārši kaut kādus terminus, skolā viņam grūti iet. Viņam jābūt blakus kādam, kurš viņam palīdz individuāli adaptēties un savu komunikācijas spēju latviski attīstīt. Tieši par to ir šis punkts, ne par ko citu. Un tad mūsu partneri koalīcija, diemžēl, šajā gadījumā pilnīgi nelietīgi paņem un izliekas, ka šis ir par krievu valodu tikai tāpēc, ka kopā ar Saskaņu nobalsots. Tas tiešām ir tas, ļoti negodīgi. Un tas, ko viņi rakstīja sociālajos mēdījos, tie ir meli. Tie ir absolūti meli. Kā jūs varat strādāt ar tādiem partneriem? Grūti. Jau sen strādājam. Esam pieraduši. Politika. Politikā ir jāvar strādāt kopā arī ar cilvēkiem, kur nepatīk. Vai kur rīcība nepatīk. Labi. Vēl viens jautājums. Tad jūs sakat, ka nu, jums manifestā mājaslapā ir saliedētība un daudzveidība. Neviens netiek atstāts novārtā. Latvijas tauta iekļauj visu tautību līdzpilsoņus. Nu, un tad no programmas arī drošības pamatā ir saliedēta pilsoniskā nācija. Te es gribētu pajautāt to, ko jūs darītu, ko jūs ieteiktu darīt. Un kā jūs redzat, kā jāiekļauj tie cilvēki, kuri, piemēram, uzskata, nu, ka, nu, piemēram, Krievijas rīcību par pieņemamu. Nu, būs tādu, kurus droši vien nespēsim iekļaut, jo mēs jau esam vairāk kārt pateikuši, ka mums ir nulle tolerance pret visu putinisko, pret impērisko ideoloģiju, un es domāju, ka šiem cilvēkiem būs jāizvērtē, un droši vien viņiem būs tāds, nu, morāls paģirs, viņiem būs jāizvēlas. Skaidrs, ka mēs esam gatavi pasniegt roku, un es to esmu arī teicis atklāti publiski, visiem tiem, kas ir gatavi integrēties latviskā vidē, būt Latvijas patrioti, bet ja viņi joprojām atbalsta Krievijas karogu, atbalsta šo te pieminekli, kas ir nogāsts un vispār, jo mums ar viņiem nav pa ceļam. Mums tas ir ļoti skaidrs. Mums ar viņiem nav pa ceļam, bet ko mēs darām? Te ir diezgan tā situācija, man liekas, vienkārši. Latvijas Republikā ir skaidri likumi un mēs esam tiesiska valsts. Demokrātija, bet mēs sev kā demokrātija aizsargājam. Ja tiek pausti viedokļi, kas pārkāp šos mūsu likumus, naida runa, vardarbības, Kremļa, agresijas, slavināšana. Mēs to sodīsim. Priekš tam mums ir dienesti, priekš tam mums ir iekšlietu struktūras, kuras ar to nodarbojas, mums ir tiesas, kas šos jautājumus izskatīs. Savukārt, ja nu galīgi savādāk nevar tiem cilvēkiem jābrauc prom. Tā izvēle diezgan skaidra vainu iekļauties mūsu spēles noteikumos,
vai nu tad atstāt valstu un doties dzīvot tur, kur var paust šādus uzskatus. Jā, tas ir tā kā aicinājums, ja viņi negrib braukt prom. Nē, nu, Latvijas Republikas likumi ir... Ir neapšaubām. Jā, tad viņi tiek sodīti, bet nu... Ja viņi pārkāp likumu, nevis par to, ko cilvēks savā galvā domā, es domāju, mēs nevienam nevaram... Ja cilvēks pārkāp likumu, viņš tiek sodīts, bet tas nenozīmē, ka viņam jābraut prom automātiski, tāpēc arī prasu. Nē, nu, protams, ka mēs nedeportēsim Latvijas valsts, kā viņi saucas, valsts pilsoņus vai valsts piederīgos. Tas ir skaidrs. Ja to nedara neviena tiesiska valsts, to nedarīsim arī mēs. Bet tas nenozīmē, ka mēs piekapsamies šo cilvēku uzskatu priekšā un ka, piemēram, par publisku šādu uzskatu paušanu nesekos attiecīgi saskaņā ar likumiem sots. Savukārt, ja ir dubulta pilsonība, ja cilvēkam ir vēl cita pilsonība, teiksim, tad kā jūs zināms, tad ir mums ir iespējams risinājums, ja, teiksim, attiecībā šo Latvijas pilsonības atņemšana tiesiskā ceļā caur tiesisku procedūru. Bet tas, nu, ko jūs minējāt arī, kad mēs runājam par Vjačeslavu Dombrovski, ka ir ļoti svarīgs šīs dialogs, ir ļoti svarīgi runāt ar auditoriju, bet tad jūs sakat, ka ir arī daļa, ar kuru, nu, dialogs nav iespējams. Tāda vienmēr. Bet tā nav ļoti liela daļa. Tas ir tas, kas ir jāsaprot, ka šiem cilvēkiem daudziem ir bijis tāds moments, ka viņi vispār nesaprata, kas notiek. Un ja viņi agrāk domāja, ka ir okay būt pa draugiem ar Krieviju, tāpēc ka viena valoda. Bet tad viņi redzē visu, kas notiek, un tas procents tie, kas atbalsta Ukrainu starp krievvalodīgiem, dubultojas divu mēnešu laikā, starp februāri un aprīli. Un es domāju, ka tas mums ieņem vērā, un es domāju, ka viņš turpinās pieaugt tagad, kad ir slēgta propagandas kanāli. Tie cilvēki tiek pārliecināti. Nu, mūsu jā, uzdevums, mēs, mūsu uzdevums ir rīkoties, lai šos cilvēkus uzrunātu, nevis atstāt viņus savā vaļā un Kremļa propagandas kanāla saplosīšanai. Mūsu uzdevums ir, cits starpā ir arī latviešu cilvēki, uz kuriem atstāja iespaidu Kremļa propaganda. Līdz ar ko mūsu uzdevums ir kopīgiem spēkiem veidot gan sabiedriskos, gan citus medijus, gan arī to starp arī uzrunāt cilvēkus mūsuprāt dzimtajā valodā, lai šī informācija viņus nepastarpinātu sasniegt. Tad uzrunāt dzimtajā valodā, bet izglītība latviski, tur jūs esat... Tas savukārt ir saliedēts nācijas, politiskās nācijas veidošanas pamatprincipi. Tieši tā. Vēl par izglītību jūs gan iepriekšējās saimas vēlēšanās, gan šajās jūsu programmā ir teikts atvert augstskolas profesoriem un zinātniekiem no visas pasaules. Tad četros gados tas nav izdevies ar tādu ļoti stingru... Nu, pa daļai ir jāatzīst, ka tā reforma, kas attiecas uz tām padomēm, uz pārvaldību, tā ir gājusi savu ceļu, un mēs jau redzam pirmus rezultātus. Bet, diemžēl, ļoti lēni izglītības komisija iet ar jautājumu par universitāšu augstskolu atveršanu profesoriem no diasporas, kuriem nav formāli doktora grāds. Ir tādas disciplīnas kā medicīna, kā arhitektūra un tā tālāk, kur tas nav obligāti. Mēs esam rosināt un strādāt pie šiem likuma grozījumiem. Mēs esam snieguši tādus priekšlikumus, cik es zinu, tagad ministri ir iesniegusi savu variantu par šo. Es redzēju komisiju pirms divām dienām. Un es domāju, ka nu, tas tiks panākts. Tas vienkārši aizņem, diemžēl, daudz ilgāku laiku, nekā mēs sākumā cerējam. Nu, tad tas arī būs prioritāte, tāpēc arī jūs iekļaujāt arī šajā programmā. Bet ir arī citi soļi, kuri nepieciešami. Tas nav vienīgais. Ir nepieciešams, piemēram, piesaistīt Latvijas augstskolām izcilus profesorus, kas ap sevi veidos tādus pudurus ar doktorantiem, kas ātri attīstīs tās nozares, kuras mums zināt, pašlaik nav tik ļoti attīstītas. Jo, nu, mazā valstī ar nelielu cilvēku skaitu mēs nevarējam visās šais jomas izaudzināt tādus ar pasaules izglītību profesorus. Bet mēs varam viņus piesaistīt no attīstītām rietumu valstīm, un tas ir iespējams, un tas valstī aktīvi jādara ar finansējumu. Bet to mēs pagaidām nedarām. Arī finansējuma jautājums. Es par nodokļiem gribētu jums arī jautāt. Jūs rakstat vienkāršāki un zaļāki nodokļi. Ko jūs ar to saprotat? Nu, sāksim ar to, ka nodokļu sistēma krīzes situācijā strauji raustīt būtu kļūda. Mūsu ieskatā šobrīd ir jādara tas galvenais un centrālais, lai palīdzētu Latvijas eksportētājiem saglabāt starptautisko konkurētspēju. Es domāju, ir jāapzinās, ka ekonomiskā situācija attīstītajā pasaulē var pasliktināties. Ir zīmes, kas uz to norāda. Līdz ar ko konkurētspēja ir ārkārtīgi svarīgs jautājums. Mēs gribētu raudzīties uz turpmāk. Tas, ko darba devēja runā jau gadiem.
par to, ka ir jāturpina darbspēka nodokļu konkurētspējas uzlabošana Baltijas kontekstā. Tad samazinām darbspēka nodokļu? Jā, kas, nu, protams, prasa saņemot vairāk, ka mēs visi gribam lielākus sabiedriskos pakalpojumus, mēs visi gribam lielākas algas skolotājiem, turpināt augu pieaugumu mediķiem, plāns palielināt, ko mēs esam panākuši, palielināt arī policijas iekšlietu dienesta algas. Protams, ka nodokļu ieņēmumi ir nepieciešami, un šeit ir jāpārbalansē nodokļu līdzsvars starp darbspēka nodokļiem, kas savā ziņā ir paaugstu, īpaši zemajā galā, un attiecīgi starp citiem kapitāla, nu, citiem nodokļu veidiem, to starp kapitāla nodokļiem un tam līdzīgi. Kapitāla darbspēka nodokļi, jūs runājat arī par kvalitatīvas pārtikas pieejamību PVN pārtikai. Gribēsiet, rosināsiet mazināt, neskatoties? Mūsu prioritāte ir samazināt PVN zālēm. Tas ir tas, ko piedāvā mūsu politiskais spēks, jo šobrīd pieaugot inflācijai cilvēku spējas iegādāties zāles mazinās. Tas visvairāk skar sociāli neaizsargātās sabiedrības grupas, un PVN samazināšana no 12% uz 5% visvairāk atstāt pozitīvu ietekmi tieši uz tām sabiedrības grupām, kuras ir neaizsargātas. Un es domāju, ka mūsu, teiksim, nodokļu politikas piedāvājums ir jāredz kontekstā arī kopumā ar ekonomiskās izaugsmes, ražošanas un industrijas veicināšanu. Jo, nu, mēs varam te jokojoties teikt, ka bet ar uzkrāšanu vai uzkrājumiem, ja neviens bagāts nav kļuvis, mums ir jārad. Un tas ir tas, kur, es domāju, mums ir bijusi arī atkal, es teiktu, neliela tāda vilcināšanās, ja varētu teikt neliela. Tas ir jādara konkrēti fabriku Es domāju, ka mums ir jāiet lielākiem soļiem uz priekšu visā valsts līmenī tas, ko mēs esam pēdējos gados darījuši, piemēram, aizsardzības nozarē, proti jāsniedz atbalsts uzņēmējiem, kas ir gatavi ražot, saliekot viņus kopā ar mūsu izglītības sistēmu, ar inovatoriem, un, ja nepieciešams, piešķirot grantus. Inovācijām un ražotājiem. Tieši tā, jo Covid krīze parādīja, karš parāda, ka mēs nevaram paļauties uz piegādēm, uz importiem. Un pabrīd, ka mums tas atbalsts caur nodokļu atlaidēm vai citā veidā? Es domāju, ka tas varētu būt dažāds. Tas varētu būt materiāls atbalsts, tas varētu būt administratīvs atbalsts, piemēram, veidojot šo kapitāla sabiedrību. Mūsu aizsardzības nozarē mēs palīdzēsim mazajiem vidējiem uzņēmumiem un, protams, arī investīciju piesaisti. Sapratu, un pēdējais par programmu, jums ir rakstīts valsts atbalsta prioritāte, drošība Latgalē un pašvaldības sadarbības reģioni. Drošība valsts atbalsta prioritāte. Kā jūs tieši plānojat atbalstīt Latgali drošības jautājumā? Nu, mums iekšliet sistēmā kopumā ir diezgan smags mantojums pārņemts no visiem iepriekšējiem ministriem un desmitgadēm, kad netika gana ieguldīts tajā sistēmā. Bet konkrēti Latgalē, manuprāt, ir ārkārtīgi svarīgi nodrošināt, ka visi iekšlietu atslēgas cilvēki, kas tur strādā, ir tādi, par kuriem mēs esam 100% pārliecināti, ka mēs uz viņiem varam paļauties, gan uz viņu profesionalitāti, gan uz viņu lojalitāti. Lielākas algas? Ne tikai, nu, nevar atsevišķi speciālas algas ieviest Latgalē dienestā, tā nestrādā, bet ir ļoti svarīgi, ka pirmkārt mēs esam pārliecināti par viņu profesionālismu, visu atslēgtu cilvēku, otrkārt par viņu lojalitāti, tas ir viens. Iespējams ar rotācijām vai citām metodēm, tas ir iespējams no citiem Latvijas reģioniem. Otrs, protams, turpināt ieguldīt tajos dienestos, kas tieši Latgalē ir izvietoti ar iemeslu, ja? Nu, piemēram, mūsu robežsardzes profesionalitāti, nepieciešams turpināt audzēt. Mums ir vairākas tur iestādes, kur tiek sagatavoti cilvēki, piemēram, robežsardzes koledža. Tajā arī var ieguldīt vairāk. Ir vairākas arī finansiāli ieguldījumi. Jā, lielāka klātbūtne. Arī industrijas attīstība Latgalē ir atsevišķi uzņēmumi, kas mums ir ļoti svarīgi. Un, ja mēs runājam, piemēram, par valsts aizsardzības dienestu, es domāju, arī šeit šis civilais dienests, kas attieksies arī uz robežsardzes, tas dos arī papildus iespējas izaugsmēs starp citu jauniešiem Latgalē. Tad arī, nu, diezgan daudz priekšlikumu par papildu ieguldījumiem. Bet, nu, tagad parunāsim arī par potenciālajiem sadarbības partneriem Saimā. Daudz kritizējāt partnerus, pašreizējie partneri varētu būt jūsu tuvākie domubiedri? Protams, konstruktīvi kritizējāt. Mēs sadarbosimies ar visiem politiskiem spēkiem, kas ir lojāli Latvijai un par kuru līdzšinējā darbībā novērot, un mums nav šaubu, ka tie ir bijuši lojāli Latvijai. Un tā pazīme nebūs tikai, teiksim, šķietamais elektorāta valoda. Ja? Tā kā mēs vērtēsim pilnīgi noteikti to, vai šo politisko spēku darbībā līdz šim un tagad ir novērojama atbilstība Latvijas strateģiskajām interesēm, Eiropeiskam kursam un drošības imperatīvam. Saskaņa nebūs?
Nu, tā valoda bija domāta, ka, piemēram, Latvijā pirmajā vietā mēs nezinām īsti, ja, par valodu, bet mēs esam diezgan pārliecināti, ka strateģiski ar tiem attīstības mērķiem, kas Latvijai ir ļoti svarīgi, rietumi, demokrātija, tas varētu nesakrīst. Aldis Gobzums, kas minēts bija, ka premjera kandidāts savulaik nominēts arī viņa partija. Es domāju, šeit atsevišķi šīs partijas darbības izpausmes liecina par to, ka mēs nevēlēsimies redzēt šo partiju starp valdības veidotājiem. Un tad saskaņu arī kas attiecās uz valdības veidošanas aprasēm, tieši tā, kas attiecas uz valdības veidošanas aprasēm, ir jādomā, un es arī ceru, ka valdības nākamās kodolu veidos esošie vai līdzīgi politiskie spēki, un ka balsu skaits mums būs vairāk nekā pietiekams, lai nebūtu jāpiesaist partijas, par kuru lojalitāte Latvijai ir šaubas. Un nebūs jāvelta laiks, kā iepriekšējo reizi, 3 mēneši, lai izveidotu valdību, jo krīzes situācijā mums jāizveido valdību strauji. Bet tas, par ko mēs runājām, nu, raidījuma ievadā, par kritiku premjeram, par novilcināšanu, valsts bremzēšanu, un, nu, mēs redzam, ko rāda pašlaik aptaujas. Protams, jāsagaida vēlēšanas, bet, nu, ja vienotībai būs lielākais mandātu skaits no partijām, ar ko jūs gatavi sadarboties, vai jūs iesiet sarunās ar viņiem par viņu premjera kandidātu? Nu, pirmām kārtām sarunās mēs iesim ar visiem, otrām kārtām jāatcerās ir, ka Krišjāns Kariņš kā kompromisa kandidāts nāca no pašas mazākās partijas pirms 4 gadiem. Līdz ar to tur jau, es domāju, koalīcijas sarunās pilnīgi visas iespējas. Jārēķinās ir, ka koalīcijas sarunās visticamāk būs klāt arī kādas partijas vai partija, kura šobrīd nav Saeimā pārstāvēta, līdz ar ko mums būs jārēķinās, kā jau tas politikā ir. Ar visiem viedokļiem un jāizskata dažādi varianti. Mēs būsim gatavi uzņemties valdības vadīšanu arī paši. Bet konceptuāli daudz kritizētajam pašlaik premjeram no jūsu puses jūs neteiktu, nē, ja būs tāda situācija. Tas ir, pašlaik ir pāragri runāt, kādas būs koalīcijas sarunas, bet skaidrs, ka mēs nekritizējam aiz ļauna prāta. Mēs kritizējam vienkārši, lai uzlabotu valsts darbu. Jūs sakat, nedrīkst pieļaut vēl 4 gadus mēs uzskatām, valsts bremzēšanu. Valstī ir jātīstās dinamiskā. Nu, mums šķiet, ka mums ir labāks piedāvājums. Tā ir runa, bet tas nenozīmē, ka mēs izslēdzam viņu no sarunas. Neizslēdzat, un arī no gadījumā, ja viņam būs lielāks mandātu skaits, arī no tādām sarunām. Bet redziet, tā pieredze norādas, ka mandātu skaits nav izšķirošs. Bet redziet, nu mums ir arī... Parasti iniciatīva nāk no tiem, nu arī šajā valdības veidošanā iniciatīva nāc ar tiem, kam ir lielāks mandātu skaits. Mums ir jāiedod arī atgriezniskā saite, teiksim, saviem valdības partneriem, arī ministru prezidentam. Teiksim, kā jau teicām, mēs krīzes laikā laivu nešopojām, premjeru nekritizējām, kaut arī viņš kritizēja mūs diezgan brīvi, tostarp diezgan teatrāli. Valdības sēdēs un tā tālāk. Varat paskatīties, tas viss ir publiski pieejams. Bet šobrīd ir svarīgi, lai tādas situācijas tomēr neatkārtotos. Ir 19. Gada beigās ir premjera rezolūcija, tiek uzdots sagatavot reformu, izstrādāt mediķu atalgojumu modeli, visi nozari sadodās rokās izstrādā. Pēc gada tas ir valdībā. Un tagad pusotra gada laikā tu nevar pieņemt, tas stāv uz vietas. Tāpēc, ka premjers negrib dot solījumu, par nākotnes finansējumu. Tā reforma nenotiek. Jums, acim redzot, tad no tā, ko jūs sakat, jebkura jūs neredzat. Politiskais spēks, arī jebkura persona savu sniegumu var uzlabot. Pēdējais jautājums pavisam īsi, nu tad daļa no par, vāca parakstus, lai nestrādāt kopā, neiet vēlēšanas ar Latvijas attīstībai, tur viss būs frakcijā kārtībā neatkarīgi no tā, no kuras apvienības daļas tiek ievēlēts. Mūsu frakcija ļoti veiksmīga un kolēģiāli ir strādājusi visus šos gadus. Es, ka bijusi frakcijas vadītāja, arī varu to teikt. Mums ir bijušas tik kolēģiālas attiecības, kuras es varu novēlēt visām citām partijām frakcijām šajā Saeimā un nākošajā. Nu, domstarpības radās vēlāk par finansējumu jautājumu, mēs citiem jautājumiem. Mēs esam organizācija, dzīva organizācija ar dažādiem viedokļiem. Mums tie paraksti, par kuriem jūs runājat, ja nemaldos, bija parakstu vākšana par ārkārtas kongresa sasaukšanu. Ārkārtas kongresa tika sasaukts, jautājumi tika izdiskutēti un partijas biedru vairākam pieņemams kompromiss, proti starts apvienībā ar zināmiem izmainītiem sadarbības nosacījumiem, tika pieņemts. Un mēs strādājam kopā, lai pārstāvētu liberālo domu Latvijas parlamentā un panāktu tās pārmaiņas, kuras mēs esam vēlētājiem solījuši. Sapratu, paldies jums šodien par šo sarunu. Paldies jums, ka skatījāties. Pirmdien mana kolēģa Olga Dragiļeva iztaujās partijas saskaņas līderus. Paldies jums, ka skatījāties un uz tikšanos jau drīz. Paldies!